recenziju. Šodien mēs apskatīsim veikalu tīklu Guns un Roses. Tieši tā. Veikalu klāsts ir ļoti plašs. Gan pieaugušiem vīriešiem, gan tikko piedzimušiem vīriešiem. Cenas ļoti adekvātas, jebkurām rasēm. Kur mēs palikām? Tātad, Guns un Roses, ieroči un rozes, tas ir tiešais tulkojums, tiem, kas nesaprot angļu valodu, arī es pa jums esmu padomājis, neuztraucieties. Tātad, šis albums, ir slavens ar to, ka viņš ir ļoti slavens. Tas ir pārdotākais debijas albums mūzikas vēsturē. Ļoti, ļoti sīvā ciņā pārspējot Bermud divstūra izlases disku. Jā, tieši tā viņi izdeva izlases pirms studijas albumu. Neprasiet man, tas ir dīvaini, jā, bet kamēr vēl tas albums, šis albums vēl turās priekšā tam un pasauli nav aizgājis pilnīgākajā bojājajā, parunāsim par to. Tātad, labi, beigsim klačot, liekam pirmo dziesmu. Shit. Šī diska nav šiem kaut kādiem. Tau, sveiki, mēs esam apkaļ tieši ēterā. Tātad, Appetite for Destruction. Mūzikas vēsturē pārdotākais debijas albums. Tieši pārspējot Evijas Vēberis atzīto pirmo disku sējumu, dzejoļu krājumu par bietēm. Tu esi trakais! Tu esi trakais! Misters Brūnais Akmens! Nu šī dziesma, šis te ir sūts. Normāls disks. Iesaku paņemt. Esam atpakaļ. Šodien mēs parunāsim par Aerosmith. Štatos šo albumu dēvē par Double Gripu, bet pie mums viņi sauc Ghost Esmeņa Rock'n'Rolls. Parunāsim par to. Šis ir 11. Studijas albums no puišiem no Bostonas, vai sazin no kurienes viņi īstenībā ir, un man jāsaka godīgi. Šis ir ļoti labs albums. Man viņš patīk. Bet tas Esmeņs, viņš krīt bišķiņu uz nerviem, ne? Viņš ir... Vai šī bilde liecina par to, kas mūs sagaida pašā diskā? Tūlīt noskaidrosim. Kā redzat, printēšanas fabrikā uz diski izlīja pārāk daudz baltā krāsa, un šāds tas disks tomēr beigās iznāca, diemžēl. Tāpēc... Iesaku nopirkt deluxe versiju vai arī bendārznieku draudzīgo variantu. Enough with the chit-chat! Sākam! Pirmā dziesma! Grupa spēlē 80. Gadu AOR, arēnas roka, glam rock, glam metal, glam jazz stilā, mazos klubos. Tā kā, ar kaut ko jau ir jāsaka. Ko tu man dirs? Rūkti saldas atmiņas! Pump it up, come on! Davai, nē, sakačka! Tas ir mājās, zirds. Jūs man te liekat sēdēt. Man pat neko nemaksā. Kurš par elektrīnu maksās? Elektrīnas rēķins. Fuck! Big budget movie! Jo, kaidī. Skaist dziesma. Man pilnīgi gribas čamdīt suni, bet viņam viss būs kārtībā. Es tev mīlu, Sparky. Tu esi manējais uz visiem laikiem. Vēlreiz iekšā. Šis albums ir iznācis 2000... Kādā ko?
Pagaidiet, nē. Vispār šis ir pārizdots albums. Kaut kāds 50 reizes. Albuma apskats, recenzijā, dāmas un kungi, šodien mēs apskatīsim albumu Megadeth. Nogalināt ir mans biznes un biznes ir labs. Albums oriģināli tika izdots 1985. gadā, mana relīze ir uzdota 1999. gadā. Bet ir vēl relīzes, kas ir izdots 2002. gadā, 2016. gadā, 2019. gadā, un droši vien arī šodien ir jauna relīze izdota, jo, nu, šis albums, tā kā, nu, daudz nesaprot. Nu, varbūt viņš skan labi, varbūt viņš skan sūdīgi, bet, nu, tas ir viņa šarms, un man viņš patīk. Man, pohoj, $8,000, kas mūsdien, nu, naudas izteiksmē būtu 22,000, tika iztriekts heroīnā, prostitūtās, kokainā, spīdā, ķīnas baltajā, šļircēs, tolts papīrā, čipšos, pizzā, Hesburgers, McDonald's, Wendy's, Domino's pizza, tolet, jāpārlīzē, viss. Sekojošais. Nu, tas parastais, kas vienmēr vajadzīgs, lai ierakstītu normālu albumu. Nu, pielomīgas nezinu, šī tādas lietas iet krastā. Tu jau viss ir izdomāts. Liekam iekšā, ko tur vairāks. Bizot. Nu, ko liekam iekšā? Un klausamies pirmo dziesmu. Tā būs. Pēdējie rituāli mīliet līdz nāvē. Tātad, ko mums piedāvā mega speķis? Tātad, ko mums piedāvā mega speķis? Albums ir izdots 1985. gadā, tieši tad, kad Černobiļas negadījums notika nākamajā gadā. Dziesma numero uno, ne tos. Fuck, viņš pārsvarās, es vajag. Labi, es pamēģinu. Nē, es domāju, ka tu... Kā tu domā? Iešā, tu no vienas cilvēks spēlēs. Meglēju, viņš ir tā smooth positionā, tā kā... Jā, bet... Nē, viņš pagriezās. Jā. Pagrie... Nē. Dari! Šit sko... Ir. Ko tu te dari? Nē, aš... Kā tu domā? Paņem viņu rokās. Un? Vēl to pielēs.